Jautājums ap jaunā Škeldu katlu mājas būvi Daugavpilī tiek risināts jau vairākus mēnešus. Projekta kopējā summa ir 14,5 miljoni eiro, no kuriem 9,2 miljoni ir pašvaldības aizņēmums valsts kasē, savukārt 5,3 miljoni bija paredzēti kā CFLA finansējums. Aģentūra iespējamo interešu konfliktu saskatīja tajā, ka eksperts, kurš tika pieaicināts iepirkuma procedūras laikā, vērtēt iesniegto piedāvājumu, strādāja uzņēmumā, kas izgatavoja būvuzņēmējam iekārtu vai tās daļu. Mūsu lēmums un paziņojums par to, ka šeit šajā iepirkuma vērtēšanā bija konstatējums interešu konflikts, jo to jau ir spēkā līdz ar to. Mums šobrīd nav pamata to mainīt, no to atkāpties un tagad pieņemt ar šo būdarbu līgumu saistītos rēķinus un tos apmaksāt no fonda līdzekļiem. No Eiropas komisija ir ļoti strikti nostāta interešu konflikta nulle tolerance. Daugavpils siltumtīkli projektu plāno pabeigt līdz nākamā gada aprīlī un joprojām uzskata, ka interešu konflikts nav bijis. Pat ja tik zaudēts CFLA līdzfinansējums, tas nav pamats tam, lai laustu līgumu ar būvuzņēmēju. To iespējams veikt tikai abām pusēm vienojoties, bet tādā gadījumā Daugavpils siltumtīkliem būvuzņēmējam būtu jāsamaksā 9,8 miljoni eiro. Arī Daugavpils pilsētas domas izpilddirektore norāda, ka uzņēmumam ir jāturpina projekts ar esošo būvnieku. Ja projekts tiek apturēts, pārtraukts, uzreiz automātiski tiek pazaudētas kaut kādas garantijas par paveiktajiem darbiem, ir nepieciešami izdevumi objekta konservācijai, un tālāk ir tad atkal šis te garais process attiecībā uz projekta īstenošanas termiņa pagarinājumu, kuru mums tā kā arī uz doto brīdi es saprotu, neviens arī tā kā īsti nevar apsolīt, ka šāds pagarinājums tiks piešķirts. CFLA gan min, ja būvlīgums tiktu lausts, finansējuma apgūves termiņu vēl būtu bijis iespējams pagarināt. Jūlijā bija samāksme, kurā arī mums ekonomikas ministrijas pārstāvji bija pieaicināti. Viņi arī apliecināja, ka gadījumā, ja Daugavpils vērsties pēc projekta pagarinājuma, tad ekonomikas ministrija arī būtu gatava izvērtēt iespēju veikt grozījumus. Diez vai tai vajadzēja būt tādā izšķirošajai problēmai, bet no oficiāli mums Daugavpils siltumtīkla pagaidām pagarinājumu nav prasījuši. Konceptuāli mēs tikā bijām gatavi uz šo variantu vietu. Ja Daugavpils siltumtīkliem būs jākompensē zaudētā līdzfinansējuma daļa, visdrīzāk uzņēmums to lūks sekt pašvaldībai. Jevgenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.